Jā, nu katrā gadījumā nu, nav nekas iepriecinošs kārtējo reizi. Jā. Nu, pat nezinu, jā. Šobrīd jau ir tā, ka tiešām visu laiku ir tā cerība par to, ka būs miers, bet jā, saprotu to, kad viss kaut kas ir sagaidāms. Ko es par to varu pateikt? Ka stāvoklis kļūst bīstamāks. Tas ir tā, nu, vispārējais, es domāju. Jūs domājat, mums bīstamāks? Mm. Mums varbūt pagaidām nē, bet vispār perspektīvā daudz kas var notikt. Tā kā. Nu, redzēsim. Dzīvosim, redzēsim, kas tālāk. Šobrīd ir neskaidrs viss tas. Es domāju, ka viņš ir bišķi jucis prātās. Viņš nav vairs pie pilnas saprātas. Un ja tur neviens cits neatradīsies tāds nopietnāks, es nezinu. Nu, ko lai saka, nu? Nu, cilvēks dara visu, lai to visu pasauli vēl sliktāk izdarītu. Nu. Neko, ja viņš labi neizdarīs. Nu. Vienalga, vai viņš zaudēs vai iegūs, viņš neko neiegūs. Viņš tikai zaudē un visu pasauli no tā zaudē. Un visu. Es uzskatu, ka tas ir tāds cilvēkam, laikam galīgi saprāti pazaudējis. Sakarā ar Ukrainu tās izjūtas, protams, ir, es nezinu, validos jāmeklē, ja tā manām vecumam jāmeklē. Es nezinu, grūti pateikt, godīgi sakot, grūti pateikt. Es vakar lasīju, es jau domāju, ko viņš teiks. Nu, es ceru, godīgi sakot, laikam cerību pēdējā, bet es vienmēr tomēr ceru, ka kaut kas notiks un ka Ukraiņiem ies būs par labu.